Versija, ko uz veselības ministra amatu apvienotais saraksts virzīs tagadējo Latvijas darba devēja konfederācijas ģenerāldirektori Līgu Mendelsoni, nevis kādu no vēlēšanu kandidātiem, pirmais publiski pauda uzņēmējs un bijušais politiķis Emīls Jakriņš. Uz stundu pēc šī Twitter ieraksta Latvijas televīzijas diskusijā par jaunās valdības mērķiem veselībā apvienoto sarakstu pārstāvēja neiroķirurgs un bijušais Saeimas deputāts Renārs Putniņš, kurš vēlēšanu sarakstos bija iekļauts kā Ulda Pīlēna vadītās biedrības pārstāvis. Par viņa vēlmi kļūt par veselības ministru kuluāros runāja jau vairākas nedēļas. Tomēr viņš pats vēl pirmdien par to runāt izvairījās. Jakriņu Putniņš labi pazīstot, bet nezinot, no kurienes viņam informācija par norisēm apvienotajā sarakstā. Nu jā, tad tas jums jājautā Jakriņa kungam. Es, piemēram, nezinu, ka būs Mendelsons kundze, tāpēc, ja viņš saka, ka tā būs, tad jājautā viņam, kāpēc tas tā. Jakriņš de facto rakstiski norādīja vien to, ka viņam esot savi avoti. Tomēr de facto zināms, ka apvienotā saraksta iekšienē bijušas bažas par Putniņa saiknēm ar Jakriņu. Savukārt Mendelsonas vārds publiski nosaukts brīdī, kad galīgu atbildi par piekrišanu kandidēt viņa vēl nebija devusi. Tāpēc netiek izslēgta versija, ka tā varētu būt Jakriņa atriebība par draugu. Arī pēc Mendelsonas oficiālās izvirzīšanas Jakriņš publiski deva mājienus, ka ārsts veselības ministra amatā būtu bijis labāk. Mendelsona, kas tagad piesaistīta kā bezpartejiska vadības profesionāle, pati šovasar piedalījās Pīlēna vadītās biedrības dibināšanā, taču nedēļu vēlāk no tās izstājās rūpēs par LDDK politisko neutralitāti. Uz jautājumu, kā viņa veido savu komandu, piemēram, vai Putniņš varētu kļūt par parlamentāro sekretāru, konkrētu atbildi viņa nesniedz. Es domāju, ka noteikti tie nozares profesionāļi, kuriem ir gan iespējas, gan zināšanas, ir nu šajā gadījumā te nav nekādu šķirošanu. Ja. Ilgi vienošanās netika panākta arī par zemkopības ministru. Iekšējā apvienotā saraksta sadalē šis portfelis tika paredzēts zaļajai partijai. Tāpēc par ticamāko kandidātu tika uzskatīts partijas un arī Saeimas frakcijas vadītājs Edgars Tavars. Tomēr apvienotā saraksta iekšēnē bijušas arī bažas, ka par Tavaru varētu nākt gan vides aizsardzības, gan lauksaimnieku organizāciju kritika. Savukārt pret pārtikas ražotāju lobby organizācijās strādājušo Didzi Šmitu nozarē iebildumu nebija. Viņš gan vēl nesen de facto apgalvoja, ka nākamajā valdībā sevi neredzot un esot apņēmies strādāt Saeimā un vadīt cilvēktiesību komisiju. Tomēr nu apstākļi esot mainījušies. Šis nav tur mans individuāls lēmums vai Edgar, ja, šis ir kolektīvs lēmums, ka pie šim apstākļiem un pie šī teiksim, tā sadalījuma Saeimā un tām pozīcijām, kuras mums, kā lai saka, izdalīja valdībā, šis ir šobrīd pareizākais lēmums. Par parlamentāro sekretāru zemkopības ministrijā varētu kļūt bijušais Saeimas, tagad Dienvidkurzemes novada deputāts lauksaimnieks Edgars Putra. Arī viņš bija starp potenciālajiem ministra kandidātiem, tomēr tādā gadījumā Liepājas partijai būtu divi ministri. Bijušais premjers Māris Kučinskis vietu valdībā sev bija faktiski garantējis. Un, lai gan apsvērtas trīs dažādas pozīcijas, galu galā viņš būs iekšlietu ministrijā. Kučinska parlamentārais sekretārs būšot deputāts Igors Rajevs. Nesavulēk atņemtā pielaida valsts noslēpumam, nekādreiz apsūdzība krāpšanā tam nebūs šķērslis. Man primārais ir cilvēks, kas patiešām kaut ko var izdarīt, nevis vienkārši aizpildīt vietas. Un viņš ir tieši tas, kas, no kuras ļoti daudz arī gaidu. Un nevar būt tā, ka cilvēks visu mūžu pēc tam no kaut kā tiek nu, izolēts. Es domāju, ka viņš ir ļoti spējīgs, ļoti jaudīgs, zinošs un ar tādu cilvēku, kas gribētu kopā strādāt. Savukārt ilgadējais Ādružu novada mērs Māris Sprindžuks no Latvijas reģiona apvienības būs ministrs, kurš atbildēs par vides aizsardzību, pašvaldībām un digitalizāciju. Viņam jau ir idejas par savu biroju. Visticamāk, kuram atus varētu iegūt vēlēšanās aiz strīpes palikuši apvienotā saraksta kandidāti. Es esmu uzrunājis Agnes Geduševu, kas ir Ķekavas novada domas vicemēra, ka viņa varētu būt parlamentārā sekretāra, un apmēram no 1. janvāra viņa iespējams varētu sākt. Savukārt esmu runājis ar Ingu Priedi, kas tā tad ir bijusi Kandavas novada mēre, ka viņa man varētu nākt arī pa palīgu pašvaldības, gan arī vides jautājumos. Viņa arī nāk no zaļās partijas. No četriem apvienotā saraksta virzītajiem kandidātiem ministra pieredze ir vienam pašam Kučinskim. Tikmēr no jaunās vienotības sešiem ministriem valdības darba pieredzes nav trījiem. Labklājības ministra amatam izvirzītā Aivika Siliņa gan vairākus gadus ir darbojusies kā parlamentārā sekretāre. Vispirms iekšlietu ministram, bet vēlāk premjeram. Un, nu, esmu gatava uzņemties šo jomu. Es iekšlietās arī daudz strādāju ar bērnu jautājumiem. Tā kā, nu, tas būs gana liels izaicinājums, bet es domāju, ka būs daudz ko darīt. Saeimā Siliņa ir ievēlēta pirmo reizi. Savukārt tieslietu ministra amata kandidāte Inese Lība Ņegnere parlamentā nonākusi jau 4. sasaukumu pēc kārtas. Iespēja darboties izpildvarā gan viņai būs pirmo reizi, jo pēdējos 11 gadus tieslietu joma nebija vienotības pārziņā.
Par savu biroju Lībi Ņegnere pagaidām nerunā, jo pirms tam grib sagaidīt valdības apstiprināšanu, taču atklāja galveno virsmērķi, ko gribētu panākt kā tieslietu ministre. Tiesu varai ir jābūt neatkarīgai un tiesu spriedumu izpildēji ir jābūt likumsakarīgai un loģiskai. Es tiešām ceru, ka šajā periodā man būs iespēja ar to strādāt, sadarboties ar parlamentu un arī nodrošināt to, ka mēs cieņpilni izpildvara likumdevējs un tiesu vara spējam sadarboties visu vienam mērķim. Tikmēr nu pat izveidoto klimata un enerģētikas ministra amatu iemēģinās līdz šim nacionālā līmeņa politikā nestrādājušais bijušais Salaspils mērs Raimonds Čudars. Tāpat laikā, manuprāt, ir liela priekšrocība pašvaldību cilvēkiem tāda, ka mēs esam tuvu tiem problēmām, tiem jautājumiem, kas ir izcināmi, tā skaitā arī enerģētikas jomā. Un katra pašvaldība šos jautājumus vienmēr ir izcinājusi. Savukārt no 4 Nacionālās apvienības ministriem jaunajā valdībā 2 turpinās strādāt tagadējos amatos, bet abiem pārējiem situācijas ir visai atšķirīgas. Par satiksmes ministru tiek virzīts bijušais ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs. Paziņojumā par ministru virzīšanu nacionāļi oficiāli pieteica arī tagadējā zemkopības ministra Kaspara Gerharda jauno amatu. Satiksmes ministrijas parlamentārais sekretārs. Vēlēšanās nestartējušais Gerhards pēc tam gan neslēpa, ka gribētu turpināt darbu zemkopības ministrijā vai arī kādā citā ministra amatā. Tomēr Vitenbergs nedomā, ka pieredzējušā partijas biedra neīstenotās ambīcijas varētu radīt nopietnas problēmas. Tā ir sarežģīta ministrija ar virkni samilzušām problēmām, tādēļ tā komanda, ko es ap sevi vākšu, nu, tā ir jābūt stingrai tādēļ, kas var palīdzēt tajā situācijā, kad tas nepieciešams. Un uz Gerharda kungu es skatos nu, tiešām kā uz nozeres speciālisti, ja, kurš ir ar savu pieredzi, ir, var sniegt man zinām atbalstu arī par ministrijas uzbūvi un ikdienas dažādiem darbiem. Pēc 11 gadiem Saeimā, 8 no tiem pavadot spīkeri samatā, izpildvarā savus spēkus nu pārbaudīs Ināra Mūrniece. Viņa būs viena otrā sieviete Latvijas aizsardzības ministra samatā un sagadīšanās pēc arī otra bijusī žurnālisti uzvārdā Mūrniece. Atšķirīgais šoreiz gan ir tas, ka šobrīd nav tā dēvētie treknie gadi un joprojām turpinās Krievijas uzsāktais karš Ukrainā. Mūrnieces ieskatā varot teikt, ka jaunajam amatam viņa esot gatavojusies jau ilgāku laiku. Saeimas priekšsādātājs nodarbojas ar ārlietu jautājumiem, bet pēdējo gadu laikā ārlietu jautājumi ir tik cieši savījušies ar aizsardzības jautājumiem, ka es nevaru atcerēties nevienu nopietnu starptautisku konferenci vai nu, kādu citu starptautisku tikšanos, kurā uz galda nebūtu valsts aizsardzības jautājumi. Par Mūrnieces komandu aizsardzības ministrijā pagaidām var prognozēt to, ka tajā varētu darboties tagadējais Gerharda biroja vadītājs zemkopības ministrijā Jānis Eglīts. Viņš de facto apstiprināja, ka ir viens no kandidātiem vai no parlamentārā sekretāra vai no biroja vadītāja amata.